Tā ir vienīgā mūsu lēnā dziesma. Tādēļ jūs varat izmantot to kā dāmu deju un uzlūkt savus nesmukos vīriešus. Tā lielā pietura. Viņa var būt jebkurā brīdī. Jā. Mēs jūs iepriekš brīdināsim, ka būs cauri. Trīs dienas. Jā. Vai desmit gadus, kā to dara visi citas slavenas grupas. Es savu redzēju sevi jau sen. Ik pa laicijam pauzītes ir jāuztais, lai neparādās tā saucamā rutīna vai kāds cits nesmuks vārds. Jā, un mēs, man tā liekas, esam ļoti lieli speciālisti sīko iekšējo konfliktu risināšanā. Ja grupā ir trīs vai četri cilvēki, tad viņi draud izjukt ātri vien vai ne? Nu, es nezinu, daļradas vai sievu darbības rezultātā, jā, bet ja ir tik daudz cilvēku, tad viss... Tas tā kā liels deja kolektīvs. Pirmo reizi ar nosaukumu Labvēlīgais tips mēs uzstājāmies Rīgas sporta pilī. Un visiem pa vidu Rīgas sporta pils. Nav jau mēģināts tev un tu esi. Nav. Šie brīnumi atklāsies pēcpusdienā. Mums jau rekas choreogrāfija un dejošana, tur jau tā lieta, tā ir baigi jāizmēģina. Liepājas koncertā Līgavas un Rīvas skatūs, vai būs, šeit? Būs. Šeit arī? Jā, vēl vairāk nekā Liepājas koncertā būs. Nu jā, nu, taču viņas nāk klāt. Baigi mums nav ko slēpt, šis būs, man tā liekas, viens no lielākajiem šī gada latviešu mūzikas šoviem. Joprojām metos krūšars uz skatuves arī vēl šobaldien? Met, nu mazāk, bet nu, cilvēki saka, viņi jau aizmirst ātri visu. Viņiem kā atgādina, bet šeit būs laikam sanākuši tie ritīgie metēji un metējas. Ir arī daži pani, kuri zina dziesmu tekstus labāk par mums. Man ir špikeri vajadzīgi sevišķi jaunajām dziesmām diezgan ilgi, bet tur visas sazos, visi muti iet līdz, visu viņu zina. Šogad mēs neizpildām gin ar toniku. Jā. Laikam tas dzēriens izgājis no modas, neviens tā īpaši arī neprasa.